Un turpinot šo sarunu par optikām, šeit ir cits piemērs. Šī optika ir izteikti dienas optika, ļoti mazu palielinājumu, arī gan regulējumu mainām, bet salīdzinoši tā robeža ir no 1,5 līdz 6. Ja? Nav domāta tālām distancēm. Vakarā ar šādu optiku praktiski mēs neko nevarēsim izdarīt. Tikko sāk krēslot, tā mēs vairs neko neredzam. Un nav atkarīgs, kāds brands nav atkarīgs. Tas vai būs Zeiss, Swarovskis, vai būs Leopolds vai kāda cita optika. Runājot par optikām, par cenu līmeņiem un par kvalitāti, protams, jārēķinās, ka labas optikas maksā dārgi. Tas ir robežās līdz 1000, varbūt pat 1500 latu. Bieži vien varbūt, ka šī optika maksā dārgāk par ieroci, bet nebūtu tas nav nepieciešams. Pietiek ar vidējās klases optikām, tādām, ko mēs katrs varam atļauties nopirkt. Vienīgais, kas būtu jāņem vērā, nevajadzētu ņemt pavisam lētās optikas, jo lēts, labs nemēdz būt. Ja? Tātad skatieties pirmkārt, lai optikas būtu ar stikla linzām, stikla lēcām, nebūtu plastmas. Pārējais jau šobrīd visam daudz maz ir ļoti līdzīgi. Ja? Ieteikt kādu firmu, kādu brendu izmantot ļoti grūti, tas ir katra gaumē, bet vidējās klases optikas, tās pašas Leopolds, Nikons, Doktors, daudzas līdzīgas, ja? Tā ir vienkārši tiešām paša gauma un paša izvēle. Tam nebūtu nozīmes. Dārgais gals, protams, nepārspējami būs Zeiss un Swarovskis.